Mēs atrodamies tagad Šķirotavas stacija, tā ir pie Krustpils ielas pārbrauktuves. Pat labam šeit uz sliežu ceļa posmā, kur notiek lokomotīvu kabīņu maiņa, kur lokomotīva sakarā to tehnoloģisko procesu līdz pusstundai šajā vietā stāv. Un, protams, lokomotīvas ir kā jau jebkura tehnika, no kuras tomēr arī kādas eļas nopil. Un ar laiku, ja tas visu laiku vienā vietā notiek, tad tiek piesārņots sliežu dzeļu balasts. Un tagad mēs pirmo reizi Latvijas dzelzceļa praksē izmēģināsim speciālu paklāju ieklājumu uz šī sliežu ceļa posma. Šis paklājs ir no sintētiskā materiāla, viņam ir selektīva darbība, tas ir nozīmē to, ka ūdeni viņš neuzsūc, bet uzsūc tikai naftas produktus. Šādā veidā tad mēs ceram tos produktus, kas nopil vai var nopilēt no lokomotīvas, savākt šai paklājā un nepiesārņot grunti, tālāk un arī gruntsūdeņus. Ja šīs paklājiņas attaisnos sevi eksploatācijā, tad, protams, mēs izvietosim arī viņu citās vietās. Šogad mums ir paredzēts vēl vienā vietā Šķirotavas stacijā ielikt, tā kā pirmais eksperiments mums būs divas vietas tiks izmēģināts. Nu, eļļas jau pilu uz šķembām, pirmkārt tas piesārņo to šķembu balastu. Pielīp tur arī pēc tam visi putekļi, saķep šīs šķembas, un līdz ar to viņš vairs nepilda savas funkcijas. Tas nozīmē, ka ūdens uz tā sliežu ceļu sakrājās. Veidojās tur tādas peļķes, un, protams, ka braucot un tricinot to sliežu ceļu, tādā veidā rodas izšļakstinājumi, un sliežu ceļiem vairs nav šīs stabilitātes. Tas ir viens tas tehniskais aspekts. Otrs, protams, ir tas, ka šādā veidā, ja te ilgstoši pilu naftas produkti, viņi ieskalojās ar ūdeņiem gruntī, un tālāk var nonākt arī gruntsūdeņos un radīt ekoloģiskas sekas. Nu, šādu veidu paklājiņas ārzemēs izmanto diezgan plaši, sevišķi tādās zemēs, kur nav tā ziema tik dziļa un skarba kā pie mums, jo nu, šeit ir jautājums par to, kā šo paklājiņu ziemā eksploatēt. Jo sniegs sakrājās, viņš jānotīra, vai to varēs darīt ar tehniku, vai tas būs jādara ar rokām, tas tad būs redzams, vai ne?